Re, viss ēters ir te! Attīstībai pāri ir pirmā koalīcijas partija, kura lēmusi atbalstīt Satversmes aizsardzības biroja direktora amatām virzīto kandidātu Egilu Zviedri. Viņš šobrīd ir biroja direktora vietnieka amatā. Zviedri par piemērotu kandidāti nedēļas nogalē atzina valsts prezidenta vadītā Nacionālā drošības padome. Atbalstīt Zviedri attīstībai pāri lēmusi pēc padomē esošo apvienības pārstāvi aizsardzības ministra Arta Pabrika un iekšlietu ministres Marijas Golubevas uzklausīšanas. Tikmēr premjers Jānis Kariņš, kurš arī ir padomes loceklis, norādīja, ka pats Zviedri atbalsta un visticamāk viņam būs arī jaunās vienotības deputātu atbalsts. Es atzīšos, ka es neesmu šodien paspējis runāt ar saviem frakcijas pārstāvjiem. Es nezinu, vai viņi vēl ir vai nav šo jautājumu izskatījuši, bet es prognozēju, ka mana frakcija arī atbalstīs šo kandidātu. Mēs aicināsim kandidātu arī uz frakciju tikties, pārunāt viņa redzējumu par dienas attīstību, bet kopumā stāstīties par kandidātu pārliecināt. Nacionālās apvienības pārstāvis kultūras ministrs Nauris Puntulis norādīja, ka arī Nacionālā apvienības Zviedri vēlas iztaujāt frakcijas sēdē, un šobrīd nekas neliecinot, ka kāds no frakcijas būtu pret. Savukārt jaunās konservatīvās partijas deputāti Zviedri, kan tur vēl plāno apspriest.